Re! Viss ēters ir te! Šonedēļ, ceturtdien un piektdien, Ļaudonas pagastā norisināsies pirmais starptautiskais tradicionālais āra dziedāšanas festivāls ar nosaukumu Dabā. Un tajā pulcēsies dziedātāji, mūziķi un ar folkloru pētnību Latvijas, Lietuvas, Igaunijas un arī Ukrainas. Un par visu plašāk šorīt mums pastāstīs Latvijas kultūras akadēmijas tradicionālās dziedāšanas grupas saucējs dalībnieces Vineta Romāna, Janta Meža, Kristīna Jansona un arī Elīna Eller. Labrīt un prieks jūs redzēt. Labrīt. Labrīt. Ar dabas elementiem, kroņiem uz galvas. Prieks redzēt, kas ir tas, nu varbūt Vineta sāksim, kas ir tas, kas ir tas, kas tajā dabā doto enerģiju, piepildījumu, spēku? Latviešu tautas dziesmas lielākā daļa tomēr radītas dziedāšanai ārā. Un ārā tad kopā ar atbalsīm, putniem, citām dabas skaņām, tad arī vis labāk mēs varam sadzirdēt šo visu. Jā, nu šovasar mēs esam jau ļoti bagātīgi dažādus festivālus pieredzējuši visās, var teikt, Latvijas malās, visdažādākajos žanros. Festivāla nosaukums Dabā jau nu, daļai tā kā saka priekšā, bet Jā. Varbūt par to mērķi lielo, kas ir izvirzīts šim festivālam. Nu, ir tā, ka mums, nu, kā jau jūs teicāt, ir daudz festivālu Latvijā un arī, kas notiek brīvā dabā, bet neviens īsti tā kā neatbild mums, jo mēs dziedam bez jebkādiem pastiprinātājiem, tikai ar savu balsi, saskaņā ar dabu. Daba ir mūsu pastiprinātājs. Nu, un tas bija tā galvenais, kāpēc mēs paši izgatavojām, ne, bet organizējām savu festivālu. Un arī tajā vietā, kur mēs rakstījām savu iepriekšējo albumu, Sāvienas pilskalnā. Tā ir mūsu iemīļotākā vieta, kur ir tiešām ļoti akustiska un arī dabis ļoti skaista. Kristīna, kas ir raksturīgs šim Sāvienas pilskalnam? Kas ir tas īpašais tieši tur? Tā ir īpaši skanīga vieta, kur vairāki punkti tādi, kur ļoti atbalsis atskan, kur varžu koris pievienojas, kur ļoti skaisti salrieti, un gan ar acīm un ausīm baudāmi skati. Un arī skatītājus mēs aicinām baudīt tieši to nesteidzīgumu, ieklausīties dabā, baudīt salrietu, aizmirst par veikaliem, bāriem, vienkārši nesteidzīgi baudīt pašam sevi un dabu. Kas ir tieši jūsu saucēja pārziņā šajā festivālā? Mūsu? Nu, mēs jau principā arī rīkojam šo festivālu. Un mums ir piesaistīti daži draugi no Lauskas un citi mūsu pirms tam bijušie sadarbības partneri. Jā, es domāju, ka jāpiebilst, ka šeit ir, ka mūs ļoti atbalsta arī Ļaudonas pagasts un Madonas novads un kultūra kapitāla fonds, tā kā liels paldies viņiem par to. Jā. Bet jūs paši arī festivālā ne tikai rīkojat, protams, ka piedalāties. Un mēs no tā mākslinieciskā viedokļa pārstāvam latviešu tradicionālo dziedāšanu un mums ir arī vairāki palīgi šoreiz piesaistīti no Madonas vērtumnieka, Ļaudonas dziedātāji un arī sēļu dziedātāji no Jēkabpils. Tā kā mēs būsim nu, tāds plašs āra dziedāšanas. Un tomēr starptautisks festivāls arī vēl Lietuva, Igaunija, Ukraina. Jā, mums, protams, esam diezgan daudz ceļojušas pa dažādām zemēm, un mums ir draugi arī Igaunijā un Lietuvā un Ukrainā. Tāpēc mums jau sākot domāt par šo festivālu bija doma, ka jādod iespēja dziedāt dabā arī mūsu ārzemju draugiem. Tāpēc no, tas noteikti būs ļoti, ļoti krāšņi, ko mēs dzirdēsim. Brīšīgi šos draugus var uzaicināt arī. Ko mēs dzirdēsim šorīt? Šorīt mums būs sēļu tradicionālās dziedāšanas paraugs. Ļoti skaista. Ārā dziedāma dziesma ar refrēnu rotā. Tas gan vairāk attiecās uz pavasara dziedāšanu, bet šā vai tā es domāju, ka arī vasarā tas ļoti skaisti izskanēs ne tikai ārā Sāvienas pilskalnā, bet arī šeit studijā. Mēs esam gatavi to dzirdēt, lūdzu. Es esmu kavas melnī